Jā, jau kopš ceturtdienas Latvijas televīzija reklamēja sporta studiju, un tajā mēs teicām, ka mums ciemos nāks Kristaps Jeničenoks. Viņš jau pēc spēles pret Franciju apstiprināja savu dalību sporta studijā, nezinot vēl, kāds būs iznākums šim Eiropas čempionātam. Arī pēc neveiksmīgās pēdējās spēles viņš joprojām bija gatavs nākt, taču vakar saņēmām ziņu, ka Ventspils kluba vadība tomēr negrib laist Kristapu uz sporta studiju, jo grib redzēt jau šodien treniņā, un tātad Kristaps jau notrenējās kopā ar komandu, jebkurā gadījumā tas ir kluba lēmums, un tas, protams, ir jārespektē, bet jautājums tāds. Aprunājos gan ar komandas menedžeru, gan ar galveno treneru arī. Viņi teica, ka čempionāts jau beidzās piektdien, tā kā divas dienas bija ko atpūsties, bet īstenībā jau sestdien vakarā tikai komanda ielidoja. Pat taisno no lidostas, var teikt, uz komandas vakariņām, un svētdien jau Kristapu gadījumā viņš devās uz Ventspili. Nu, nav jau tā škroba par to mūsu raidījumu. Jautājums ir par to, kāds ir režīms izlases spēlētājiem, kas no jūlija trenējās, divus mēnešus no savas dzīves ir veltījuši Latvijas izlasē un cik dienas viņiem ir atalpā, lai gribētu spēlēt basketbolu. Un tieši tāpēc Reins, nemaz nezinot par briestošo situāciju, bija braucis uz medicīniskajām pārbaudēm VF komandā un tur aprunājās ar treneri. Jā, es aprunājos ar treneri, jo es pirms tam biju runājis ar Mārtiņu Meijeru un Mareku Meijeri, un viņi abi divi pateica, ka jā, mums treneris pateica tā, ka atpūtieties, cik ilgi gribēt. Nu, skatāmies viņa viedokli, kāpēc tā. Šie spēlētāji visas vasaras garumā ļoti smagi strādājuši izlasē. Dažreiz mums treneriem ir paradums aizmirst nevis fizisko, bet tieši mentālo pusi. Pēdējo nedēļu laikā viņiem bijis liels psiholoģiskais spiediens. Nākamos 8-9 mēnešus mums priekšā ļoti gara un nogurdinoša sezona. Es gribu, lai mani spēlētāji būtu gatavi no pirmās līdz pēdējai dienai, nevis tikai daļa no spēles vai daļa no treniņa. Viņiem jābūt gataviem katru dienu. Tas neizdosies, ja viņiem nebūs svaigas galvas atpūtinātas kājas, ja viņi nebūs 100% gatavi. Es uzskatu, ka viņiem jāatpūšas, jāpoda laiks ar ģimenēm, jāpelpo svaigs gaiss, vienalga varbūt pat jākāp kalnos, lai dar, ko grib. Galvenais, es gribu, lai viņi atkal kļūst izsalkuši pēc basketbola. Ir grūti būt izsalkušam pēc tās piediena, kādu viņi šo nedēļu laikā izjutuši. Mēs būsim pacietīgi. Jā, nu esam dzirdējuši, ka dažādos sporta veidos spēlētāji cirdējis pasaka, ka negrib spēlēt Latvijas izlasē, tāpēc varbūt, ka grib gatavoties nākamajai sezonai. Zināms, ka Latvijas izlasē naudu nemaksā, bet svarīgāk tomēr ir sagatavoties klubu sezonai. Tad parasti līdzutēji pārmečiem, basketbolistiem vai hokejistiem vai futbolistiem, kāpēc tad jūs nespēlējat. Bet nu, šis gadījums apliecina un liek aizdomāties. Tad cik dienas dot atpūsties un cik ir vajadzīgs atpūsties. Un tā, ka mēs to jautāsim arī noteikti šīvakar viesi. Jā, un šīvakar viesis ir Dairis Bertāns, viens no Latvijas basketbola izlases līderiem. Labvakar, prieks, Dairi, tev redzēt sporta studijā. Labvakar. Kurā brīdī tev tas izsalkums pēc basketbola atgriezīsies, vai tu jau trīcis nepacietībā doties uz savu klubu Spānijā? Ja godīgi, tad, kad viņš atgriezīsies, tad to ir grūti pateikt šobrīd. Bet nu, jābrauc man apakaļ uz Spāniju ir trešdien vakarā. Un tad, cik es runāju treneri, man uzreiz neliks tā kā darboties ar visiem kopā un atļaus vēl nedaudz dabūt to apetīti pēc basketbola, jo šobrīd iekšā ir diezgan liels tukšums. Tā ka, nu, principā nav nekāda emocija. Par basketbolu vispār mēģina nedomāt, bet piedod, mēs tev šovakar kaut ko pamasīsim. Jā, man tad lieka domāt un runāt par to basīt, bet nu jā, nu nav arī tik daudz tādā, tik liela tā atpūta nebūs, jo sezona jau tepat tās ir tā kā. Un klāt, bet šī vasara. Spānijas sezona noslēdz NBA vasaras līgu. Vēl kļuva vīra kārtā kāzas. Eiropas čempionāts mājās, pēc tam Lillē. Vēl nav viena no tādām iespaidīgākajām vasarām, kā tā bijusi? Nu, ir. Nu, principā arī runāja cilvēkiem, ka nu, tāda vasara kā šitā nav bijusi. Un, bet tāda viņa izvērtās, jo plāns sākumā bija savādāks. Plāns bija vasarā nedaudz tikai patrenēties Amerikā un atrast to laiku, lai atpūstos. Bet nu, viņš sanāca tā, ka tā kā sanāca un jā, un šobrīd, kā es teicu, šobrīd tā, ka nu, iekšā pilnībā nav nekā. Es jau arī ar sīlu pēdējās dienas mājās īsti nerunāju, bet viņi man saprotu visu. Neuzdrošināties, tas atnāks viss tās emocijas kaut kādā brīdī. Nu, jo es atceros, bērnībā vienmēr bija tā, ka katra nākamā vasara likās, nu kas var būt vēl foršāks. Ja? Un tad, kad piesasniec kaut kādu vecumu, tad tomēr tu kaut ko dzīvē esi pieredzējis, un tad beidzās tā sajūsma. Bet es redzu, ka tev tas vēl turpinās. Tā kā, jā, iekur, jā. Pagaidām tā ir. Kā Eiropas čempionāts Rīgā, mēs tūlīt pat aplūkosim stadionu Lillē no ārpuses. Kāda bija situācija? Tu noteikti daudz no tā neredzēji, jo tev busa aizved
ieveda stadionā, bet kāds bija tās sajūtas pārslēgties no Eiropas čempionāta Rīgā, kas bija, kad bija savi skatītāji, un tu aizbrauc pēkšņi uz turienu, tur ir pāris latvieši. Bija pavisam savādi, likās, ka nelikās, ka tas pats čempionāts turpinās pēc tām emocijām, pēc visu tā, kas bija Rīgā. Tur Francijā spēlē, lai gan pirmā spēlē pret Sloveniju mums bija ļoti labs atbalsts, jo nebija daudz cilvēku, un tad visi tie latvieši, kas bija, viņi sēdēja diezgan tūlu laukumu, viņus varēja arī dzirdēt, tā kā viņi katrā ziņā bija daudz vairāk nekā Sloveņu atbalstītāji, tā kā tajā spēlē mums bija tā laba sajūta, un iespējams, ka tas mums arī palīdzēja uzvarēt. Pret Mājniekiem? Pret Mājniekiem bija pilns, protams, bet atmosfēra nebija, tā, jo tas stadions bija tik liels un plašs, jo es pieņemu, ka tos, kas tur sēdēja paši augšā, viņi varēja bļaut, cik skaļi viņi gribēja, viņus tāpat tās tur nedzirdēt. Un arī tās tribīnes bija tā kā tumsā, un īsti viņus arī nevarēja redzēt, tāpēc tā sajūta nebija tāda. Es tiku, ka Rīgā bija daudz mājīgāk un patīkāk. Kur ir bijusi trakākā? Nezinu, ir bijis Šolē basketa ar VF toreiz, tur, man liekas, bija diezgan. Bilbao ir bijis, bet tev tagad ir bijis arī, kur Kautiņš bija noteikti Spānijas ACB līgā. Tur noteikti būs tas karstāk publikācijas. Spānijā, protams, tagad pēdējos gadus spēlēt, ir sevišķi, ka ir tas derbijs, tas basketa derbijs. Jau, un tad vēl pēdējās spēles tieši pēc brāli sanāca tas derbijs. Tā kā, tur ir arī viskarstāk gājas tribīnēs. Skatāmies basketbolistu pilsētā un par to režīmu arī, kas bija Eiropas čempionātā. Mēs te tagad gatavojoties raidījumam arī par to spēļu grafiku, jo interesējāmies. Un ir, 9 spēles 17 dienās. Jā, un FIBA ir paziņojis, ka būs vairāk brīvās dienas tomēr tajā grafikā, ka tas nav īsti normāli. Kā tu to jūti? Ja godīgi, tad otrā posmā bija pietiekami brīvdienas un tām spēlēm varēja sagatavoties, bet pirmā posmā, kad bija tās 5 spēles 6 dienās, tad tas tiešām bija tāds labs pārbaudījums. Jebkuram spēlētājam, kā viņš var savākties pēc tam spēlēm, jo nākamā dienā atrast jaunas emocijas un būt gatavs jaunai spēlēt. Tā kā viegli tas nebija, un es ceru, cik es arī redzēju, ka viņi tās papildu brīvdienas liks tieši tajā pirmajā posmā iekšā, kas es domāju, ka būs svarīgi, lai spēlētāji varētu labāk sniegumu rādīt. Reinim bija iespēja arī jums pāris reizes, viņš tās man teica, ka papusdienot viesnīcā. Es skatos, te jūs esat pilsētā un to pastu vien nesat izvēlējušies pēc rūpīgas ēdienkartes studēšanas, bet Reinis kaut kā laipstījās, tā nevar saprast, ticis pie lielā lepnā galda, bet kas tev, Reini, tur nepatīk? Kaut kā tam to barošana nebija, vai ne? Franču, nu tas, ko mēs visi teicām par to ēdienu, to nedrīkst teikt. bet mēs nebijām vienīgie izlepušie latvieši, kas sūdzās. No visiem bija dzirdams sūdzības, un neviens nebija apmierināts. Teica, ka pa Eiropas čempionātā tādā tieši apstākļu ziņā, ka tik slikti nav bijis. Lai gan mums tur bija tikai dažas komandas, visi nedzīvoja vienā viesnīcā, un tie, kas bija citā, tie, kā teica, ka ir viss super augstā līmenī. Tā kā es nezinu, kā viņi izvēlējās tās komandas, ko tur likt, jo man nebija tā, ka mēs tur tikai bijām, mums tur bija arī Spāņi, Itāļi, Leiši, tā kā arī Eiropas tiešām top Grandi, komandas. Jā. Un arī viņiem bija tas pats ēdiens, jā, un arī viņi nebija priecīgi, bet kaut kā izdzīvojām. Labāk pašu čempionāta sniegumu, tavuprāt, no mūsu komandas, kurš no spēlētājiem visvairāk pacēla savas akcijas basketbola tirgu? Man tur labi tagad uzdevās. Konkrēti. Tu, protams, kas vēl? Nē, es par sevi neteikšu neko tagad labāk. Es domāju, ka es pacēlu tie... Man liekas, ka Jānis Tīma ļoti labi parādīja, ka viņam šis bija debijas čempionāts, un viņš ļoti stabili izstījās un jau, kā teiksim, jau nobriedz pieredzēs spēlētājs. Domāju, ka viņš parādīja visiem, ka viņš ir gatavs spēlēt tādā līmenī. Principā, no pieredzējušiem spēlētājiem visi jau apmēram zināja, ko sagaidīt no čempionāta, un apmēram arī savu spēju robežās nospēlēja. Strēlniekam pirms visiem atbildīgiem turnīriem acis jau uz daudzes. Lai būtu tik labs rezultāts. Es nezinu, viņš teica, ka tam nekā visam, kas notika, nav nekāda sakara to acie. Bet izstījās iespaidīgi, katrā ziņā sevišķi pirmās spēles. Jā, es gaidot spēli, mēs laidīsim tūlīt nākamo video, un es satiku tur vairākus strēlniekus. Ne to, kas ir laukumā, bet tur bija vesels atbalstītāju pulks. Tas viss bija pazemē, kur es satiku. Tā kā skatāmies. Latvija! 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 Es domāju, ka viņam nekad netraucē, jo viņš vienmēr grib, ka mēs apmeklējam spēles, ka tas viņam ir tāds no bērna kājas, vienmēr viņš ir gribējis, ka mēs ejam skatīties viņa spēles. Jānis ir cīnītājs, viņš prot pielāgoties.
citiem un prot arī sev. Viņam ir mērķis sev parādīt. Viņš nav tā, ka nu, es esmu jau ticis, nu, un ka es vairāk neko negribu sasniegt. Ne, viņš grib vēl iet uz virsotnēm, un mēs arī viņam to novēlam. Nu, viņiem droši vien saskan visiem. Es nezinu, tie raksturi un viss tas. Jo man liekas, komandai jau vajag arī tā iekšējā, nu, kā lai saka, iekšējais klimats. Labs, lai labi nospēlētu. Acim redzot, tāds ir. Par ārpus basketbola vides cilvēki vairāk teica, nu tas strēlnieks gan ir monsters. Jums pašiem viņš kaut kādā veidā bija pārsteigums vai Jānis vienkārši parādīja savas kvalitātes, par kurām jūs jau bijāt pārliecināti? Nu, protams, pārsteigums tas nekādā ziņā nebija, jo sevišķi tās divas, kas arī principā mums izrādījās vissvarīgākās spēles, viņš tiešām nospēlēja tā, kā viņš to dara, tā, kā viņš to ir darījis. Un tieši tajā svarīgā brīdī pat varētu teikt, ka pavilu komandu. Klau, par komandas ķīmiju jau mamma pieminēja. Kā tu vērtētu čempionāts šī ķīmija līdz Francijas, Grieķijas spēlē un pēc? Kādu var salīdināt tās ķīmijas? Pajuka kaut kas? Palika katram iekšēji kaut kāds? Tieši, nekas nepajuka tieši pēc tā, vēl pēc tā pēdējā sāpīgā zaudējuma bija tieši otrādā, ka visi mēs bijām vēl vairāk kopā ar... Ja mēs šo visu kopā sākām, kopā veidzām, mums saka, nav tā, ka neviens ar pirkstiem nerādīja uz otru un neteica, tu vainīgs, es nē. Un uzvar komandu, zaudē komandu, tāpēc arī kā komandu zaudējām. Tev pašam bija kāds brīdis, kad bija grūti, varbūt nu, jau daudz nu, fiziski, ilgi emocijas pāri malām viena spēle otru, kad neviena nebija vienkārša spēle, kad nu, tiešām grūti varbūt saņemties, ka jāiekniep vaigā sev. Davai nu, tā bija pēdējā spēle, jo... Jo līdz tam vēl pret Franciju un pret Grieķiju tiešām tas tomēr bija katra no tām spēlēm bija ļoti svarīga, jo pret Franciju loģiski likuma kāda ir pusfināls, ja, nu, tur nav divu domu un arī pret Grieķiju, teiksim, ar to, lai beigtu ar uzvaru un tiktu uz to olimpisko kvalifikāciju. Un tur pret tām komandām spēlējot, vismaz es personīgi atstāju tik daudz, ka pēc tam uz to Čehiju kā centos un pirms spēles sev mēģināju iestāstīt, ka viss kārtībā, kas vēl pēdējā spēle palikusi, bet nu, tur acīm redzot, tas rezerves bija beigušās. Es no Dokiem dzirdēju, Jani Čenokam jāceļ piemineklis, Blūms, tāpat Bērziņš, viņi visi ir tika vesti, varbūt daži no viņiem neatklāsim, kurš uz slimnīcu un kur kā, bet bija politika nerunāt par savainojumiem, par špricēm tik sašpicēts. Nu, protams, vispār netiek runāt. Jo tas, jo vairāk tu runā, jo vairāk tu domā, tad jo pašam to grūtāk. Nu, kā nu arī treneris teica. Nu, un visi spēlētāji to centās arī sevi iestāstīt, ka nav nogurumes, ka mums nekas nesāp. Un tādā veidā centāmies sev motivēt un atrast to enerģiju. Par motivātoru tieši runājot. Martiņš Martinsons, arī viņš ir nu, komandē jau vairākas gadus kopā. Kā tu izjūti to viņa darbu? Viņš gan pats atzina, ka vairāk otrajā posmā tieši ar treneriem ir strādājis. Esat pielikuši psiholoģiski? Jo dažs labs varbūt teiks, pagaidu, kur psiholoģija jūs tā zaudējāt Čehiem beigās, nu kāda tur psiholoģija? Nē, es domāju, ka ir spēlētāji, ka viņš ir ļoti daudz palīdzējis un kas tiešām ir palikuši varbūt nosvērtāk. Un ne tik emocionāli, tā kā man katrā ziņā ar galvu nekādas problēmas nav bijušas. Ne, nu, tā, ka man nav nekāda. Ir brīžiem, ka spēlētāji kaut kādu, nezinu, melnie nāk virsū, ja ka viņam sāk iet viss ūdīgi. Un viņš saka, nē, kad viss ir slikti, bet man tā īsti nav bijis, tāpēc man varbūt tā viņa palīdzība tik daudz nav bijusi vajadzīga. Labi, Mārtiņš Martinsons arī pats pakomentēja par mūsu izlases sniegumu, kāpēc tā un kāpēc ne savādāk. Iespējams, tas skaidrot ar pieredzes trūkumu un varbūt pieredzes trūkumu spēlēt tādā līmenī, pieredzes trūkumu spēlēt Eirolīgā, spēlēt nu, tādā ļoti augstā līmenī, nu, ļoti ilgi. Nu, tas jau daudzām komandām ir vēl jāaudzina tas uzvarētāju domāšanu, ja, kad, nu, man liekas, mēs ļoti daudz redzam, ka it kā komanda var spēlēt un tad viņa nobīstās no uzvaras, ka var uzvarēt. Un tajā brīdī, nu, jā, tajā brīdī spēle varbūt pat neaiziet. Ja turpināt spēlēt to spēli un nedomāt par to rezultātu, tad viss būtu kārtībā, bet, nu, ir savādāk, diemžēl. Domāju, šī spēles izaudzina rakstu un viņas parāda, ka mēs atkal varam un varam. Un es domāju, ka tas dod to, ka mēs spēsim nākotnē nospēlēt līdz galam, tā kā mēs gribam spēlēt. Savu spēli, kā mēs spēlējam ar Sloveniju.
Jā, es laikam nekomentēšu skaļi, kāds bija tas mans salīdzinājums par šīm trīs spēlēm noslēdzošajām par tikšanos ar sievieti, atceries, ko es tev teicu, bet divas, nu, Francija un Čehija, Francija un Grieķija, divas tādas, nu, Eiropas klases un pasaules klases, varbūt pat komandas, un tajā brīdī, kad tu notic, ka tu viņu var uzvarēt un beigās ar dabu un pļauku, tad tāpēc pēdējā spēle bija tas lūzums iekšēji visiem, tavuprāt, tas sniegums bija paši platī rokas, nesaprat, kas notika. Es domāju, ka varbūt netik daudz tā spēle pret Franciju, bet tieši pret Grieķiju, kur mēs principā visas 25 minūtes pirmās kontrolējām to spēli, bijām vadībā. Un tas, ka mēs to 17 punktu pārsvaru pazaudējām, nevis līdz spēles beigām, nevis tās atlikušajās 15 minūtēs, bet jau 5 minūšu laikā viņi bija tikuši apakaļ spēlē, rezultāts bija izlīcināts. Un tad kādā brīdī likās, ka tik ātri mēs tā cīnījāmies, lai dabūtu šito pārsvaru, un šitā vienā mirklī viņš vairs nav. Un tad, nu, vismaz man liekas, ka tam zaudējām mēs arī netikām pāri. Par aizkulisēm. Reins aizbrauc uzreiz noķīķirēja, ka Dairis pirms spēles ar Franciju, tur ar Toni Parkeru pārsvārdus, un tad lielais jautājums. Ko jūs tur runājāt? Mēs līdz skatāmies, un mikrofonu nebija Reins pielicis tev. Starp citu, kā viņš tev atcerās? Nu, mēs esam jau spēlējuši viens pret otru čempionātos, un arī šosar bija San Antonio, kur arī Tonijs trenējās, un tad mēs kādu cilvēki no Eiropas, mums kaut kas kopīgs tomēr, un tad mēs arī tur sanāca arī viņu parunāties un, teiksim, kopā trenēties, ja ne tikai vienreiz, bet tā kā vairākas reizes, un mēs, nezinu, draugi gluži neesam, bet, nu, paziņas, jā. No vienas puses likās, zin kā, no Tonijiem, es domāju, nedēļas laikā pienāk tik daudz cilvēku, žurnālisti, fotogrāfi un visu tādu cilvēku, vai ne? Vai viņš atcerās, bet, ja jau šādu tu esi ar viņu, tad viņš atcerās, protams, tev. Nu, jā, nu, viņš arī... Ir tā, ka viņu ir praktiski neiespējami gandrīz nosekt, kā man te viens no jūsu komandas teica. Nu, tas ir spēlētājs, kur ļoti grūti nosekt. Nu, jā, nu, es tagad, lai gan šinī čempionātās īstā neizpaudās, bet vēl atceros 13. Gada čempi, kur mēs tiešām labi spēlējām ar Frančiem, un bija ļoti laba spēle, un sākām nākt apakaļ, jo tā kā beigās vēl klāt, un tad viņš īsā brīdī iemet 10 punktus, bet tā, ka likās, ka visi, mēs viņu nesam noseguši, bet viņš vienalga viņus atrada, kā iemest, tā kā, nu, tad tiešām likās, ka, nu... Tu šogad jau ar 9 punktus kāds, tā kā vajadzētu. Dimžēl atkārtojās kaut kādām vēsturiem. Jā. Dāvis San Antonijā esot, cik daudz redzēja no tā, kā jūs spēlējāt? Nu, viņš, principā, cēlās uz spēlēm augšā. Nu, viņam Rīgā bija pateicīgs laiks, viņam bija tieši brīdi, bet viņš bija piecēlies uz to spēli, kas mums bija 12. Dienā pret Sloveniju. Viņam bija agars rīts, un tad viņš pēc tam sūtīja, ka, nu, paldies, nenožēloju, ka piecēlos, tad var braukt droši brokastīs. Skatītāji, aicināšu jūs uzdot savus jautājumus Twitterī Dārim Bertānam. Būs arī speciāla balva no ASICS labākā jautājuma autoram. Tiekamies pēc reklāmas pauzes. Atgriežamies sporta studijā kopā ar Dairi Bertānu pēc Eiropas čempionāta basketbolā, un ir pulka jūsu jautājumu, Reinis. Aiziet. Sāksim ar tavu kolēģi Rolandu Freimaņu jautājumu, kurš tev labākais čomiņš izlasē ir? Tā, piedod, Freim, es zinu, ka tu ļoti izmisīgi meklēji savu labāko draugu šogad izlasē, bet vēl joprojām tas ir Jānis. Strelnieks. Nu labi, ja mēs esam pie tiem kolēģiem un draudziņiem, tad Kristaps Janičēnoks arī jautā, kuram no Latvijas izlases basketbolistiem ir labākais ģērbšanās stils? Labi, es esmu dzirdējis komplimentus no Kristapa par savu ģērbšanās stilu, bet viņš vēl joprojām ir tāds, tā kā etalons. Kristaps, viņš jau ir arī mums pielikties, jā. Simpātiskākais, ja kaut kādā topā bija. Ā, nu, tas Kristaps. Varbūt tavā topā ir. Labi, pa tauriņu bija man aizmuka jautājums. Jautātājs, nezinu, kas gluži jautāja, bet vai mamma ir darinājusi tev tauriņu? Nē, man tauriņu mamma nav darinājusi. Man gan, kas bija mazāks, tad džempers adī, tā kā gluži uz jūs. Viņi nav ar rokdarbiem, bet, nu, šis tauriņš nav mammas darināts. Labi. Kurā NBA klubā vēlētos spēlēt un kurš ir vismīļākais? Tagad pēc pēdējās vasaras noteikti San Antonio. Smieklīgākais notikums Eiropas čempionāta laikā? Grūti pateikt, nezinu. Nu, tas nav smieklīgs, bet, nu, man drusku bija žēl Jāņa Strēlnieka, ka viņam pēc spēles pret Franciju bija jāiet uz dopinga kontroli. Viņš nevarēja neko izspiest ārā. Un tad viņš atbrauc apakaļ uz istabiņu kodos divos naktī. Okay. Vai atceries, kad un kur pirmo reizi triec bumbu grozā no augšas? Jā, Valmierā, 5. Vidusskolas sporta zālē. Kādu gadus precīzi nepateikšu, bet, nu, varētu būt gadu 13-14. Pēteris Stāls jautā, vai spēlē pret Lietuvu nebija sajūta, ka spēlētu viesos, nevis mājās?
Nē, noteikti nē, jo lai cik daudz arī būtu lietuvieši, es jau pēc spēles Twitterī rakstīju, ka skaļāk noteikti bija latviešu tribīnēs. Kurš bija tavs trīspunktu metiens visspilgtāk tieši tavējais palicis atmiņā no šī čempionāta? Ir tāds viens? Principā, jā, jo es atceros, pret Beļģiju bija spēle līdzīga un pie neizšķirta kaut kādas minūtes 5 līdz beigām. Iemet trīspunktnieku, kas uzsāka to izrāvienu mūsējo. Tad es iemetu, tad iemetu krisītes, tad frames, man liekas, un tad jau mēs aizgājām priekšā. Līdzīgā šī tēma ilgākā iemest to trīspunktu sēriju. Nu, man grūti pateikt, vai tas ir treniņā vai spēlē. Spēlē parasti nav tik ilgas tās sērijas. Nu, ja godīgi, es nevarēšu atbildēt kā treneris Bagātis, kas diemžēl. Laižam tālāk, nefiksē visu. Tā, vai vieglāk trenēties morāli vai fiziski? Kā to ņem? Atkarīgs no brīža, kad jātrenējās un cik liels ir nogurums. Kas ir izlases labākais uzmundrinātājs, kurš tev dos enerģiju pat tādā situācijā, kad nav spēku pat pastaigāt? Var sanākt, ka Jānis Blums kaut kur angliski parunā, un tad tas uzreiz iedod tādas pozitīvas emocijas. Tavuprāt, kāda ir vislabākā formula, kā pārdzīvot sāpīgu zaudējumu? Es nezinu. Censties aizmirst, censties domāt kaut ko pozitīvu, aizbraukt mājās pie sievas vai draudzenes. Un nerunāt, bet... Tad pie sievas vai pie draudzenes? Kas no kurām ir pie kā aizbraukt. Jābām reizē gan labāk nebraukt. Ronalds jautā, kā Lille ar naktsklubiem un vai pēc pēdējās spēles pie Alduskausa arī pasēdējāt? Naktsklubus Lillē neredzējām nevienu, un pēc pēdējās spēles mums arī Lillē bija tā kā vakariņas, ko Šneps ar Valdu Voinu tā kā uzsauc, un tur arī neiztika Pāles Kausam. Par karjeras beigām jau vēl nav jādomā, bet vai pēdējo sezonu, es domāju, es varbūt kādreiz LBL spēlēt? Un, ja godīgi esmu domājis, es domāju, ka tas būtu forši tā pabeigt karjeru kaut kad. Malmierā, ja? Tagad sasolīs, vai ne? Man liekas, jautājumi ir tik daudz, ka mēs tajos vienkārši noslīgsim, bet beigsim ar vienu ģeniālu jautājumu. Dairi, vai izlases spēlētāji būtu gatavi no savas kabatas samaksāt, lai Latvija rīko olimpisko spēļu kvalifikācijas turnīru? Es domāju, ja varētu atļauties, tad droši vien, ka jā. Tad visticamāk mums vajadzētu piesaistīt, kā Kristovam Porziņu vajadzētu pajautāt. Es domāju, ka viņš šobrīd varētu būt turīgākais no basketbolistiem Latvijas. Labi, bet ja nopietni, tad tiešām vēlreiz liels paldies par to, ka jūs divus mēnešus no savas vasaras, no savas dzīves veltījāt šai kampaņai un padarījāt to, ko padarījāt. Vēl jau mērķis ir no galā, ja Itālija tiek pie tiesībām rīkot šo atlases turnīru, jūs varat braukt. Tik es dzirdēju, tad es diezgan reāli izklausās, ka tā varētu būt. Jā. Tā kā joprojām jādomā par Rio. Tā, nu vai nu Frames vai Jani Čenoks, jā? Labi, vai arī nu, kurš jautājums bija labākais? Tad jautājums par to Tauriņu manējo. Labi. Tauriņu. Jā. Atradīsim. Klau, ir tā situācija, ka mēs tautas sporta sadaļā šo nedēļu pētējām jauniešu sporta problemātika, pusauģu vecuma. Un tur es daudziem cilvēkiem uzdevu jautājumu, kad tā krīzīte ir. Un es runāju arī ar jūsu vecākiem. Tavuprāt, tev ir versija, ko viņi varēja nosaukt? Nu, kad Dairim bija tas šaubīgais brīdis, kad sports varēja arī aizbraukt garām viņa dzīvē? Nu, man ir galvā apmēram ideja, ko viņš varētu būt pateicis. Nu. Viņš pateiks to tevi sižetā vai? Nē, es tev tagad neteikšu, vai pateikšu, vai nepateikšu. Nu, bija man, kad atnācām tikko uz Rīgu, pārcēlāmies, un tad parādījās tur meitenes pirmās, un tad drusciņ varbūt tas fokus nomainījās uz to nepareizo pusi, bet vecāk veiksmīgi tik galā ar to. Pat situācijā, kad tu biji viens no līderiem, un tas profesionālais basketbolists tev bija tajā brīdī jau bija ļoti tu. Jā, protams, es jau spēlēju ASK junior komandā, kas jau mēs Latvijas līgā spēlējām jau bija. Es tev pateikšu, tētis noklusē. Viņš neteica, ka tev nepatīk, ka tēma par to runāt. Bet paldies tev. Paldies tev par šo atklātības mirkli. Tas tikai apliecina, bet tas tavs stāsts apliecina to, ka tā nav izdomāta problēma, jo trenējoties ar to slodzi tajā vecumā, tiešām jaunietim vajag būt tai pārliecībai, ka viņš dara to, kas atmaksāsies, jo sākot no 14-15 gadu vecuma, tā jau ir profesionāla sportiska slodze, faktiski. Mm.
Paldies, ka atnāci. Kārtīgi atpūties vēl šīs pāris dienas. Dairi, klausies. Spānijā ir saule, to tu dabūsi, bet šitā zērvens, ko es salasīju Kurzemes purvā, to tās tu tur nedabūsi. Čau, tas nav mans. Paldies. Jā, nu mēs turpinām ar tautas sportu.